Medniekiem LV TV šodien ir ciemos Kurzemē pie Latvijas valsts mežiem un mūsu tēma ir medību infrastruktūra. Turpinot pavasari iesākto tēmu, mēs apskatīsim gan pareizās, gan varbūt arī netik pareizās lietas, kā mednieki ir izpratuši medību infrastruktūras iekārtošanas noteikumus. Šodien mēs pēcvētras dienā esam zemē Kurzemes mežniecībā, mežniecībā, ja. Ciemos pie valsts mežiem. Mūsu sarunbiedrs Aldis Velds, kurš tad arī pastāstīs mums, kā mednieki šeit Kurzemē izpilda memorandu, kas ir noslēgts starp valsts mežiem un mednieks pārstāvošam organizācijām. Tad ko mēs šobrīd šeit redzam? Atzīmrozot tādu labu piemēru, vai ne? Jā, mēs šobrīd sēžam ļoti ekskluzīvā tornī un, protams, arī vērojam iespējams no mednieku vērtējiem pietiekam ekskluzīvu iekārtojumu ap šo torni. Nu, un, ja mēs runājam par šīm medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem, ko mēs esam gan pielīguši medniekiem, gan kas ir arī šajā saistošais dokuments šajā mednieku organizāciju memorandā, tad droši vien mums jāsaskarās ar ļoti atšķirīgu izpratni par to, kas ir ekskluzīvi, kas ir labi, kas ir varbūt piesardzīgi, nu, un kas varbūt ir nu, draudzīgi, es teikšu tā, īpašnieku un mednieku starpā. Jā, nu šeit mēs praktiski esam meža vidū un mēs varam saskaitīt ap šo torni 12 vārnu kājas, kuras nodrošina zinām pārredzamību, bet, nu, protams, šeit ir jautājums par to, vai mēs neesam radījuši konfliktu starp mednieku un mežkopības ir meža audzēšanas interesē. Un tas ir tas sāpīgākais un droši vien svarīgākais, kas arī šīm prasībām būtu jānovērš šis konflikts. Un nav mums mērķis, teiksim, ar šīm prasībām kādam kaut ko piesieties, kādu audzināt, jeb kādam mācīt dzīvot, bet vienkārši mērķis ir meklēt kopīgu un abām pusēm optimālu risinājumu. Nu, tātad šis te no mežsaimnieciskā viedokļa jums liekas akceptējums vai? No mežsaimnieciskā viedokļa skatīsimies uz to pusi, viss ir akceptējums. Nav problēmas. Skatīsimies uz to pusi, nu nav akceptējums. Mēs esam mežam vienkārši atņēmuši telpu. Mēs esam atņēmuši telpu. Nākotnes mežs tagad mazliet cietis no ekonomiskā viedokļa. Noteikti, jo nu, mēs nezinām, kādu koki varbūt tur nav izauguši vai kādu koki tur ir nocirst, veidojot šīs stidziņas. Bet skaidrs ir tas, ka nu, tā vairs nav mežaudze tāda, kādu mēs gribētu izaudzēt. Nu jā, nu, bet no otras puses par to atkal mednieks maksā kompensāciju valsts mežiem, protams. Šobrīd viņš nemaksā neko, vienkārši ir iespēja maksāt tad, ja mēs, teiksim, cērtam kokus, par kuriem būtu jāmaksā. Mums ir vadlīnijas un iekšējie normatīvie dokumenti, un ja cērt, teiksim, resnākus kokus, tad viņi ir jāizpērk. Un šajā gadījumā es domāju, ka šis ir darīts darbs pirms mēs šo savu apņemšanos un šo sistēmu ieviesām, bet nu, arī šeit ir droši jau jaunaudzes vecumā. Šī audze ir izritināta. Nu jā, bet principā šobrīd, ja viņi būtu tāda vecuma, tad būtu jāmaksā. Šobrīd būtu jāmaksā, jā. Arī maksā ir mednieku formējumi, kur to dara. Un tas ir, protams, labs piemērs, jo ne visi to dara. Un droši vien daudziem vajadzētu aizdomāties, ja mēs būvējam tornis vai tās pašas saucamās vārnu kājas veidojam vietās, kur ir jāizcēt jau produktīvi koki, tad vajadzētu arī viņus izpirkt. Tā, šeit mēs varam redzēt atkal kārtējo medību infrastruktūras objektu, mazos tornīšus zinēja medībām, kur laikam arī tiek izmantot gaidas medībām. Šad tad, ko varam teikt par izvietojumu, atbilst, neatbilst, par labāk, sliktāk? Es gribētu teikt tā, ka mēs savos iekšējos normatīvos nevienmēr varam paredzēt visas iespējamās situācijas, kādas varētu būt mežā konkrētā situācijā. Un šeit ir ļoti daudz, būtu ļoti daudz, ko runāt. Jo, ja mēs skatāmies no vienas puses, tad tīri formāli medību tornītes atrodas uz stīgas. Tad tas nozīmē, ka viņš neatbilst mūsu
šīm prasībām. Te pašā laikā mēs skaidri redzam, ka tam tornītam var apbraukt apkārt. Tas nozīmē, nav problēmas. Un nevaram mēs šeit pateikt, ka ir, nu, es neteikšu pārkāpums, bet ka nav ievērot nosacījumi. Tad iespēja apbraukt ir. Nu, tas, ka tornīts atrodas uz stikts, protams, medniekiem ir ērtāk tādā veidā, droši nebija kur citur nolikt, un tā viņš ir šeit ir nolikts. Arī šeit ir dabiskā brauktu, teiksim, dabiskai brauktuvē viņš netraucē, tā kā viss ir, es domāju, tīri no praktiskā viedokļa, viņš novietots ļoti pareizi un optimāli. Protams, mēs varam piesieties, bet nav mūsu mērķis kādam piesieties, mūsu mērķis varbūt šīm prasībām vairāk ir meklēt risinājumu tajos gadījumos, kad ir konflikts, kad mēs viens otru nesaprotam, tad mēs varam piemērot tīri formāli šīs prasības. Es biju visam jābūt saprātīgi, un valsts mērķis ir pietiekami fleksibli, viņi arī skatoties uz tos konkrēto situāciju, ja, nu. Jo, nu mēs saprotam, ka šeit, es nedomāju, es vismaz ceru, ka šeit nekad nedegs, un ja arī degs, tad es, nu, par šos tik droši vien ugunsdzēsēju mašīnu tagad tā neiebrauks iekšā. Tagad nav jēgas, kā saka, skaldīt matus par vietām, kuru vienkārši tagad tā neviens droši vien nebrauks, un pat nevarēs iebraukt, ja, un tad droši vien, ka jāpaiet pretī mednieku interesēm, jāpiekāpjas un varbūt jādod atlaides pret šīm prasībām. Cits jautājums, es tur redzu celmu, mēs droši vien varam aiziet līdz tam celmam apstīties, cik tur centimetri ir. Nu, apskatīsimies. Protams, celms ir apsūnojis, tas ir darīts jau labu laiku atpakaļ, bet nu, te nav 12, te ir pār pa 20 centimetriem. Protams, tas koks ir nozāģēts, viņš ir kaut kur izmantot citiem mērķiem. Nu, es negribētu teikt nozagts Latvijas valsts mežiem, bet nu, viņš ir patvaļīgi paņemts. Nu, iespējams, viņš iestādās kādā medīja turnītā. Nu, iespējams, jā. Tagad, nu, teikt tas gadījums, kad varbūt, ka vajadzētu tās vietas, kur mums ir reāla nepieciešamība pēc šiem kokmateriāliem, tās arī noformēt atbilstoši, mēs to darām. Atbilstošie nosacījumi? Nu, jāraksta iesniegums, ka mums ir vajadzīgs tur un tur materiāls, teiksim, medību infrastruktūras ierīkošanai, iecirkņu vadītājs aiziet novērtē gan situāciju, gan kokus, un pēc tam mēs vienojamies par līguma nosacījumu. Šī varētu būt ļoti interesanta un uzskatāma situācija, par kuru ir vērts parunāt varbūt no citu skatījumu. Mēs ļoti augstu vērtējam mednieku vēlmi pasargāt mūsu apmežojumus, jeb stādījumus no dzīvnieku postījumiem. Ļoti iespējams, ka arī šie torņi ar tādu mērķi, jeb nu, ar blakus mērķi šeit ir ierīkoti, bet tai pašā laikā droši vien, kad es no savu, kā saka, no savu pragmātiskā skatījuma būtu pavērtējis ne tikai savus iespējas, bet arī to mērķi, ko es gribu sasniegt ar šiem torņiem, un vai šīs investīcijas, ja šeit ieguldītais darbs un līdzekļi, dod tādu atdevu, kā mēs sagaidām. Protams, ir mednieki, kas to var atļauties, bet ir, kuriem tas droši vien būtu bieži vien jāpadomā, un varbūt nevajadzētu sekot vienkārši tiem vizuāli ļoti efektīgajiem piemēriem un mēģināt tos atdarināt. Un pirms mēs kaut ko būvējam, padomāt, vai tas ir to vērts, vai tas ir pa mūsu, ja atbilst mūsu iespējām, un vai mēs tajā tornī arī kādreiz uzkāpsim. Vēl viens varbūt aicinājums, un droši vien arī tas ir arī prasība, ja tornis ir nokalpojis savu mūžu, viņu vajadzētu novākt, tā, lai viņš nemaitā ne ainavu, ne arī iespēju apsaimniekot šajā gadījumā Latvijas valsts meža autoceļu, jo šeit būs jāpļauja, un viņš vienkārši šobrīd ir, nu, nevienam nevajadzīgs traucēklis. Tā kā, ja mums viņu vairs nevajag, lācam nost, sagarinam, noslēpjam to, kas ir varbūt tās daļas, kas nesadalās, aizvācam vispār no meža. Meža autoceļu uzturēšanas nolūkos mēs apļaujam grāvju atbērtnes, un tas tiek darīts pārsvarā mekanizēt ar traktoru tehniku. Un šeit tas vēl nav izdarīts, bet tas plānojas darīt. Un mēs redzam, ka droši vien, ka šis šķērslis gan apgrūtinās darbu, iespējams arī palielinās izmaksas, bet nu, mēs esam gājuši pretī. Mēs medniekam ļaujam šo šķērslu paturēt, bet tai pašā laikā viņam ir pienākums līdz 1. decembrim izpļaut to daļu, ko mēs neesam izpļāvuši, veicot savus pienākumus. Tā kā
šeit vēl nav, bet būs. Un tad logums medniekam arī izpļaut ap laipiņu, to zāli un krūmus, kas ir palikuši. Jūs aizpējot, cik tālāk jūs varat vai ne, un tad tā, tas, kas paliek apkārt. Ja, pēc nosacījuma ir 15 metri, bet dabā jā. Tā tas nav parasti piebrauc tuvāk. Es domāju, ka šajā ziņā arī mūsu pakalpojums sniedzēja ļoti saprotoši. Un otrs ir tas, ka viņam pieliktas soda sankcijas par to, ja viņš sabojā medību infrastruktūru, viņam jāmaksā soda nauda. Jā. Līdz ar to viņa mazliet ir piesardzīga pret šo medību infrastruktūru. Šeit Alvi ir uzskatām, nu, labs piemērs, kā veco tornīti demontēt un sakraut smugzi neglīt, vai nevienam netraucē, vienā mazā čupiņā. Un darbs ir padarīts. Nevis atstāt ceļu malā stāvošu, kurš tu nāks nākušā vētra, viņš nogāzīsies, tad ceļi būs virsū un traucēs gan mums un gan pašiem medniekiem, kur pārvietojās. Svarīgākais tomēr viņu novietot šīs torņi atliekas tādās vietās, kur viņas netraucē nevienam un galvenais, lai viņas arī uz viņām kādreiz kādam nebūtu jābrauc virsū. Un gan jau laiks sadziedēs visas rētas. Jā, nu šī laikam ir tā situācija, kur uzskatām parādu, kāpēc mums bija jādomā par to, kā runāt un kāpēc runāt ar medniekiem, kāpēc varbūt mums ir vajadzīgi šādi nosacījumi, jeb vadlīnijas, kā veidot medību infrastruktūru, kā veidot medījumo dzīvnieku piebarošanu, kā veidot vispār medību saimniecību kā tādu. Jo šeit uzskatām, mēs redzam, ka pa kreisi ir iežogot jaunaudze, iežogot ar mērķi, lai stalbrieži viņu vienkārši nenopostītu. Un par labi redzam arī tā vieta, kur mēs gribētu jaunaudze, bet kur nav iežogot un kur stalbrieži praktiski nopostījuši. Un šeit ir stāsts par to, ka medību saimniecība, tāpat kā jebkura saimniecība, ir balstās uz ieņēmumiem, izdevumiem. Un, ja izdevumi pārsniedz ieņēmumus, tad ir jāsāk domāt par bankrotu. Un šajā gadījumā izstāsts, ka medību tiesību iznomāšana vismaz Ziemeļkurzemes gadījumā ir, nu, ja dalīt viņu atsevišķi kā saimniecisko nozari, viņi ir bankrotējis. Jo mūsu izdevumi, kas saistās ar mežu platību aizsardzību pret dzīvnieku postījumiem, šobrīd jau pārsniedz tos ieņēmumus, ko mums sniedz medību tiesību nomas maksas. Protams, ir vietas, kur mēs vēl saglabājam tādas saimniekošanas principus, kas līdzinās padomu laikam, ka medības bija valsts dot sociālā garantija, bet tur, kur ir intensīva medības saimniecība, tur mums droši vien kopīgi ar medniekiem jādomā, kā sadzīvot, kā ne tikai medīt, bet arī izaudzēt mežu. Un tas nozīmē, ka mums jāpārdomā gan piebarošana, gan nomedīšana, gan viss šis saimnieciskais plānojums. Un droši vien arī kopīgi pie tā jāstrādā. Tātad mēs varam te prezumēt to, ka postījumi mežsaimniecībai tā ir realitāte, jā, un tāpēc arī medniekiem būtu jāpievērš uzmanība gan preventīviem pasākumiem, gan arī limita izpildē. Jā, man kā medniekam droši vien būtu ļoti grūti teikt, kad medības saimniecība un mežkopība praktiski ir pastāvīgā konfliktā. Tad tas, ko vēlās medību saimniecība, ja viņi grib būt intensīvi, tas ir liels briežu, ja bija nalgība, kurš medījuma dzīvnieku blījums, mežkopībai tas savukārt ir zaudējums, ja nu, reāls apgrūtinājums, kā kurā gadījumā. Un šeit droši vien ir svarīgi domāt par to, lai tas dzīvnieku blījums būtu optimāls, piemērots konkrētai platībai, konkrētai videi, nu, un lai mēs varbūt arī šo savstarpējo upuri nestu kopīgi un mēģināt viens otram paiet pretī, ja, kā saka, būt iespējami toleranti pret tiem mērķiem, kas mums katram ir. Atkal, dialogu nepieciešamība. Taisni tā. Praktiski dialogu, ne tikai ar saukļiem vai kaut kādiem normatīviem vai birokrātiskiem dokumentiem, bet taisni saruna konkrētās vietās par konkrētu situāciju un par konkrētiem plāniem un mērķiem. Tagad būsim abas puses saprātīgi un cīnīsimies par to, lai mežs
būtu, jo galu beigās mums arī nākotnē ir nepieciešams mežs kā mājas mūsu medījumiem dzīvniekiem, bet arī nepārspīlēsim. Jā, nu šis ir tas gadījums, kad medību tornis, jeb tornītis ir uztaisīts, izmantojot augošus, jeb dzīvus kokus. Nu, un te ir divi tādi komentāri varētu būt. Viens ir tāds, ka tīri formāli tas ir atļauts un pieņemami, un droši vien atbilstoši šīm mūsu procedūrām šie koki būtu jāatpērk, lai viņus izmantotu šādiem mērķiem. Nu, un tas otrs komentārs ir mazliet varbūt tāds emocionālāks. Nu, dzīvā kokā iedzīt naglu, tas ir tāpat kā mums kaut kur iedzīt naglu. Mēs braucam par medību ieķirkumu, kur ir izvietot pareizi dzinēju medībām, domāt to. Nu, redzam, ir ceļi uzturētāji zāli ir nopļāvuši, un tornīši nav traucējuši, un arī mednieki novietojuši toņus tā, lai ērt un veiksmīgi, varētu medīt. Jā, nu te var redzēt visu kaut ko. Te ir sālslaizītava, te ir stacionārā barotava, te ir pārvietojumā barotava, kas ir pienaglota pie kokiem. Kas nav labi, jā. Te ir blakus jaunaudze, kur mēs uzskatām, redzam, kā tie kociņi mocās, un praktiski, ka tur nekāds nākotnes koks no viņiem nevar izaugt. Nu, te ir lieta, tas pierādījums tam, ka tomēr ir, mums jābūt piesardzīgiem, izvietojot šīs barotavas un sālslaizītavas priežu jaunaudžu. Nu, un, protams, Kurzemes gadījumā tas nav tik tipiski apšu jaunaudžu tūmā, vienkārši, lai mēs neriskētu, jeb nepakārtotu medību, meža interesi, medību interesē. Tā kā arī šī situācija, kad mēs redzam šo stacionāro barotavu, kur mēs it kā, nu, pret kurām mēs esam bijuši ļoti piesardzīgi savos normatīvos, un varbūt arī dodam iespēju viņus saglabāt, tomēr ir pretrunā ar mežkopības interesē. Jo mēs šeit arī kādu veids redzam to, ka viņi faktiski netiek izmantot, te tiek izmantot. Jā. Viņi šeit kalpo vairāk kā butaforija, jā. Faktiski tas nav tas labākais piemērs šobrīd. Tas ir tā kā šajā gadījumā medniecības intereses šeit skaidri pārsvērtās mežsaimniecības intereses pilnīgi redzām, vai ne? Nu to nevar neredzēt, jo tie koci viņam neatgādina priedu, tas ir, teiksim, vizuāli viņš ir kaut kāds palma. Un arī šajā vietā, nu, te droši vien ir bijis meši kādreiz, protams, mēs vairs neredzam, bet tie cēlumi liecina, ka šeit ir bijis meši, mežaudze, un viņi ir jau izritināti, tad izveidot tāds laukums, kur meši faktiski arī vairs nekad nebūs. Nu, pilnīgi iespējams, ka tas, kas ir ierīkojis to barotavu, ir vismaz šis ir pilnīgi skaidrs, ka augošs koks ir zāģēts nost. Te ir sāls arī uzlikts uz augošu, jā. Nu, uz augošu viņš varētu būt, bet, nu, droši vien, es ņemos apgalvot, ka šeit nav dokumentēts tas un nav noformēts, kā saka, saistības. Jā, nu, bet vienalga, tas ir bijis pirms memorāna, katrā ziņā šeit var tādu veidu barotavus vairs netiks ļauts ierīkot turmāk. Tad tev var redzēt, ko pārlieka dzīvnieku koncentrācija vai koncentrēšana, speciāli, ko mednieki ir izsaukuši ar aktīvu piebarošanu. Kādas sekas tam ir uz meža infrastruktūru, uz to, kur Latvijas valsts meži cītīgi iegulda naudu? Jā, šīs sekas droši vien mēs nevarēsim novērst, jo praktiski viņas ir kaut kāda pielīdzināšana, tev vairs neko nedarīs, tas ceļš neatgriezniski sabojāts. Nu, cēlons, kā jau minēju, ir tās pašs barotavs, kuras izvietots ļoti tūceļam, un šajā konkrētā gadījumā, kā mēs redzējām, vēl labās pusēs. Un līdz ar to dzīvniekiem ir tendence iet pāri pa ceļu no viens barotavs uz otru, nu, un viņi vai nu izstaigā, vai kā šajā gadījumā viņam patiek izrakņātie. Jā. Mēs jau redzējām, ka pēdas ir pa ceļu vidu, vai ne, arī starp barotavā, un, nu, var redzēt, ja, ka sekas, principā, ir šīs te no mednieku aktīvas darbības, var teikt, jā. Nu, jāsaka, no cūku darbības. No cūku, kur sekmē mednieki? Kur sekmē mednieki?
ko mēs šodien šeit darām? Kraujam ceļa malas. Un vai tā medību infrastruktūra, ko mednieki ir izvietojuši tornīši, tas tā kā apgrūtina jums to darbu vai ne? Nu, apgrūtina, jā. Jūs varētu vienkārši tālāk. Nu, cik tur tas ceļa mala tā ir apļojas 6 metri un tālāk nolikt 7 metrus un savu. Nu, tad jūs apļaujat reāli tornīti un ap tornīti paliek neapļauta teritorija? Nu, paliek, jā. Nē, nu, ir vietām, kur viņi apļauja paši. Ja mēs redzam, ka traktors savu darbu ir izdarījis, viņš aizbrauc, tornis paliek. Un šobrīd mēs gaidām medniekus, kad viņš šeit ieradīsies. Nu un ar sev pieejamiem līdzekļiem, visticamākais vai no ar krūmgriezu vai ar kādu mačeti, izpļaus tos palikušos krūmus vai zāli, kas ir zem tornīša. Protams, ērtāk būtu bijis, ja šis tornīts būtu bijis pirms tam nocelts nost, un šis traktors būtu varējis braukt pa tīru vietu, nekavējot savu darbu un netērējot varbūt lieku laiku un degvielu. Bet nu, jautājums ir atrisināts un ir atrisināms, un es domāju, problēmas nekādas nav. Protams, pie šīs situācijas vēl gribētos pakavēties pretējā pusē, kur mēs redzam veci, nu jau nokalpojuši mednieku laipu pār grāvim. Nu un droši vien, ka medniekiem mēs lūksim šo laipu novākt, lai viņi netraucētu gan strādāt šim konkrētajam traktoram, gan arī, lai viņi ar viņas palīdzību netikt aizsērēts grāvis. Un grāvs varētu kalpot tiem mērķiem, kuriem viņš ir izraksts, tātad ūdens tecēšanai. Nu, un ja mēs paskatāmies dziļāk krūmos, tad mēs, ja mežā, tad mēs redzam vienu dižu cēlumu, no kura tad ir tapuši šī laipa. Nu, arī tā nevajadzētu darīt. Ja mēs veidojam šīs laipiņas, tad veidojam no kaut kādiem nelikvidiem vai arī no legāli iegādātiem kokmateriāliem. Pakavējoties pie šī tornīša, tīri varbūt nevis kā mednieks un nevis kā Latvijas valsts meža darbinieks, es gribētu izteikt savu vērtējumu. Ja pašā sākumā es ieminējos par to, ka droši vien, ka medniekiem vajadzētu rūpīgi pārdomāt, kāpēc viņi tos torņus tais kādam mērķim, kāda tam visam ir atdeva un ko no tā viss iegūst. Un mednieki droši vien pamatā domā, ka viņi tais medību drošībai. Šādas tornīšas medībām ar dzinējiem. Un tad droši vien jāpiedomā pie konstrukcijas. Var pateikt vienu lietu, ka vājā vieta ne jau šie resnie stabi. Vājā vieta ir šīs nesošās konstrukcijas, kur mēs kāpjam virsu un kur mēs sēžam. Un tad droši vien nav īsti, manuprāt, vismaz nav pareizi, kad šeit mums ir ļoti resni stabi. Protams, arī šajā gadījumā iespējams pat resnāk par 12 uz cēlumu, kas nebūtu tā kā pieļaujams. Un šeit ir tievi, zaraini, jau satrupējuši vai arī tūlīt būs pļūši bīstami. Un tad ir jautājums, vai mēs ar šo tornītu medības padaram drošākas, ja bīstamākas. Jo domāju, ka daudz bīstamāk ir, ja tas mednieks novelsies no šejienes ar pielādēt ierots. Nu, un cits stāsts varbūt ir vēl. Varbūt jau padomājot tālāk, manā izpratnē drošāks mednieks ir tas, kas stāv uz zemes un kontrolē situācijas, nevis tas mednieks, kas šeit snauž un kaut kādā brīdī pamostās, ka viņam blakus nokrakšķi kaut kāds zars, ja, un tad viņš nezinās, kur pušu šaut. Tas tā pārdomā. Jā, nu šī aina vienkārši liecina par to, ka Kurzemē medniekiem nav viegli un nav viegli atrast vietu, kur izveidot barības lauciņas, jo mēs esam bagāti ar bieziem un lieliem meža masīviem un ar ļoti maz lauksaimniecības zemēm. Šajā konkrētajā situācijā tā tas arī ir. Un tad mednieki cenšas atrast visus iespējamos variantus, kā šīs piebarošanas laucis, jeb šajā gadījumā piebarošanas stigu izveidot. Un šeit visticamākais ir kaut kas iesēts, es nezinu, vai ir izaudzis un vai ir apēsts, bet jebkurā gadījumā no mūsu puses tas nebūtu pieņemami, gan tāpēc, ka tas ir tīri tāds cilvēcisks traucējums, lai mēs darītu savus pienākumus, jo mums ir kāds aizlietas pa šeit braukt. Un otrs ir tas, ka dzīvniekiem koncentrēties uz šīs grāvju atbērtnes, protams, tiek bojāts arī pats grāvis. Protams, es saprotu medniekus, bet tas nav risinājums, kā meklēt iespēju piebarot dzīvniekus. Jā, nu, šajā mežaudzē mēs redzam meža dzīvnieku ēdināšanas kompleksu.
ar visiem gandrīz iespējamiem elementiem. Gan sāles laizītavu, gan pagaidu barotavu, gan stacionārā barotavu, gan skatu tornis, gan barības noliktavu. Tas viss, protams, ir ļoti vajadzīgs un noderīgs, un droši vien bez tā mēs nevaram arī medībās iztikt, bet ierīkojot šādu kompleksu, droši vien, ka būtu jāpārdomā, kas tas ir saistībā ar to mežaudzi, kurā mēs atrodamies, kā tas atstāja ietekmi, un kā tas atstāja ietekmi ar, varbūt arī uz blakus mežaudzēm, kur ir nu, šobrīd jau virs šī mūsu nosacītās normas 6 metriem augstumā, bet kur mēs redzam, ka ir jau diezgan būtiski bojājumi. Protams, šeit attiecībā pret mūsu nu, šiem medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem droši vien, ka pa lielam viss ir tā kā formāli kārtībā, ja, bet praktiski tā intensitāte ir tik liela, kad droši vien, ka samērā lielā teritorijā dzīvnieku klātbūtne atstāja jūtamu un neatgriezenisku efektu. Protams, varam piesieties pie celmiem, bet tie ir droši vien agrāk jau zāģēti. Un, lai šo visu kompleksu izveidot, viņu tie koki arī bija nepieciešami, bet, nu, protams, viņi ir iegūti nelegāli. Jebkurā gadījumā neatkarīgi no tā, kā mēs šobrīd uz to skatāmies. Tā kā būtu ierosinājums medniekiem vairāk pārdomāt, ja vispirms domāt un pēc tam runāt un pēc tam tikai darīt, nevis otrādi, veidot un pēc tam taisnoties, kāpēc šādas situācijas ir. Jā, nu mēs tagad atrodamies uz autoceļa apgriešanās laukumu. Un šo panorāmu mēs varētu saukt vienkārši, es nezinu, par traģiskomisku laikam. Un visa šī situācija liecina gan par mednieku radošumu, gan arī varētu teikt par tādu šauru domāšanu. Ja? Jo mēs šeit redzam gan šos apstādījumus, gan stacionāro barotavu. Šeit mēs redzam arī briežu galdu, kur, kā jau viens no kolēģiem teica, pietrūkst tikai 2 svecītes. Un, protams, tas viss notiek viss vienā šaurā telpā, un tepat tūlīt mēs tālāk redzam arī sāles laizītavu. Nu, un kā jau visam tam piedienās klāt ir arī mednieka līnija ar skaistiem tornīšiem. Tā kā, nu, kaut kas te ir ļoti pieņemams, bet kaut kas ir ļoti nesaprotams. Tā, nu mēs atrodamies meža masīva vidū, kur mēs apskatījām barotavus, kur tā koncentrācija diezgan liela barotavām, ko mēs jau minējām, un līdz ar to arī dzīvnieku postījumi parādās. Nu šeit mēs redzam, uzskatām, kā Latvijas valsts meža ir spiesti aizsargāt jaunaudzus no pārnaču postījumiem. Šeit tiek izmantotas līdzeklis ar smilšu sastāvu, kā teikt līmi, apsmērēt egļu stādes galiņi. Galotnes, ko briežiem pārnaģiem ļoti patīk, kā teikt, nokost. Viņiem tas ļoti gardi izliekās. Un līdz ar to, protams, jau vairāk pārnaģi, jo esam spiest pielietot aizsardzības pasākumus. Jā, nu, sāles laizītava principā ļoti laba lieta, jo viņi palīdz gan briežiem, gan arī citiem meža dzīvniekiem uzņemt tos mikroelementus, ko varbūt šatad viņam grūtāk atrast. Un savā ziņā viņi pat arī pasargā mežaudzes no postījumiem. Protams, tajos gadījumos, ja viņas ir pieklājīgā, ja pienācīgā attālumā, vai ir nav izvietots taisni šo jaunaudžu vidū. Kā šajā gadījumā, kad mēs redzam, kad uz, nu jau, jāsaka, bijuši augošu koka, ir izvietots sāls, un ap šo sālu praktiski nekas vairs neaug. Tad tur viss ir izbradāts un apēsts. Tā kā lokāli, protams, tā ir ļoti liela problēma un to nedrīkstēt pieļaut, bet lielos mērogos sāles laizītavs vienmēr būs tās, kas palīdzēs taisni mežam augt. Bet viņas jāizvieto plānveidīgi un pārdomāt. Pēc mūsu šīs medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem mēs nedrīkstam ievietot jaunaudzēs
vai tuvāk par 100 metriem no tām, kuras nav sasniegušas 6 metru augstumu, tad priež jaunaudzēs. Kā jau teicu, Kurzemē varbūt apis nav tik aktuāli. Šeit šis augstums vēl nav sasniedzis šo robežu, līdz ar to šāda situācija nav pieļaujama, tīri formāli. Un praktiski arī droši vien, ka ne, jo redzam, ka šeit ir reāls apdraudējums. Nu jā, te laikam cilvēki ir bijuši ļoti centīgi, ja, bet nu, vai tā centība ir bijis gluži tādu, kādu valsts mežu gribētu redzēt savā teritorijā? Jā, nu te ir atkal jārunā pa vairākām lietām. Mēs redzam, ir tornis uz grāvju atbērtnes, mēs redzam Barota uz grāvju atbērtnes. Ja runājam par torni, tad praktiski problēma es tur īpaši nesaskatu, jo nu, es pieļauju, ka par šo atbērtu nekādu braukšanu nekad vismaz tuvākā laikā neplānosies, un šis tornis droši vien braukšanai tad netraucēs. Ja runājam par Barotavu, tas ir cits stāsts, jo mēs redzam, ka ir dzīvnieki barojoties šo grāvi ir pienesuši ar smilti, līdz ar to viņš lēnām ir aizsērējis, un viņš vairs nepilda to funkciju, kam viņš ir paredzēts. Protams, tas viss nav nekas, salīdzinot ar trešo lietu, kas šeit ir, viss šis komplekss atrodas mikroliegumā. Katram mikroliegumam ir savs iemesls, kāpēc viņš ir veidots, un katram mikroliegumam ir savu mērķi, kam viņš kalpo un kādu tur ir nosacījumi. Un šis ir meģiņa mikroliegums, tas nozīmē, ka cūku piebarošana ir praktiski ir tas skaitīgākais, kas tur vispār var notikt. Jo mums meģiņi ir uz zemes perējoši putni, jā. Tas ir tieši apdraudējums meģiņa populācijai. Taisni tā, un līdz ar to cūks tiek piesaistīts, un ja viņas tiek barotas arī perēšanas laikā, kā izskatās šeit piebarošana notiek visu gadu, tad tas nozīmē, ka meģiņam šeit varētu būt ļoti grūti, vai arī viņš vienkārši pārcelsies kaut kur citur. Ja viņš netiks apēsts vēl olas stadijā. Tā kā, valsts mēs darīs tagad? Tagad, ko mēs darīsim? Mēs jau esam nosūtījuši medniekiem vienu vēstuli par lūgumu izbeigt šo piebarošanu un šo barotavu likvidēt. Izskatās, ka viņus to nav reaģējuši. Kā mēs rīkosimies? Šobrīd, cik es zinu, viņi laikam ir arī pielīguši šīs prasības. Mēģināsim administrēt medību tiesību nomas līguma ietvaros, bet, protams, es domāju, un es ne tikai domāju, bet saskatu šeit arī vides institūciju iesaistīšanos. Saistībā ar to, ka tas mikroliegums, kad viņiem ir, nu, varbūt no citiem, no citām instancēm jānorāda, ka viņi, nu, dara slikti. Gauži. Slikti. Nu, un ka šis šāda situācija nav pieļaujama. Nu jā, medniekiem, kā principā dabas draugiem, vajadzētu to arī parādīt praksē un rūpēties par to sugu daudzveidību, un ja ir apdraudēta, tāda apdraudēta suga kā mednes, tad nu, nevajadzētu vēl pastiprināt to apdraudējumu. Protams, mikroliegumi mēdz būt dažādi. Ne jau visi šie mikroliegumi ir apdraudēti no meža sūkām vai no citiem medījumiem dzīvniekiem. Bet nu, tādā, tas ir tas gadījums, ka droši vien, kad ir mums jāsarunājās. Un mums jāinformē mednieks gan par šo mikroliegumu esamību, gan par viņu mērķiem, gan par apsaimniekošanas nosacījumiem, lai nebūtu vienkārši muļķīgi pārpratumi aiz nezināšanas. Nu jā, jo medniekiem ir ļoti grūti piekļūt informāciju par mikroliegumiem, jo tas nav tā kā publiski pieejama datu bāze vai nekur katrs par apsīties, man šeit ir vai nav mikroliegums, ja tas atkal ir tādā dialogā noskaidrojums. Mēs šobrīd tieši arī sūtam medniekiem tiek gatavot vēstuli par informāciju, kur ir mikroliegumi, vai nebūtu šitādi precedentus priekš, jo tas arī... Nu jā, bez informācijas jau mednieks nevar neko izdarīt. Un tā informācija ir mainīga, jo mēs, nu, tas ir notiek visu laiku plūdenis, mēs atklājam ar vienu jaunas. Ja. Gan meģiņa riestas, gan ar līgdes, un gan arī dažādas auga atradnes, un katram ir savu apdraudējumu, un tie visi ir jāizsver, un tas jādara kopīgi. Tā kā svarīgākais šajā gadījumā ir informācijas apmaiņa, un, protams, arī tas, vai mēs viens otru respektējam, neklausamies tajā, ko mēs viens otram sakam. Jā, nu, ja šis gadījums liecim, ka mēs neieklausamies. Nu, vēdīgi, cerēsim, ka cilvēki ieklausīsies. Jā, bet nu, ir jau arī labi piemēri. Teiksim lielu paldies valsts mežiem
par brīnišķīgo interesanto dienu, par daudziem piemēriem, ko mēs redzējām, nu, un ko valsts meži varētu šajā sakarā vēl teikt medniekiem. Jā, nu, šodien laikam tās sagadījās, ka mēs redzējām tos piemērus, ar kuriem mēs varbūt negribam samierināties, ja kurus gribam varbūt nepieļaut, bet dzīvē ir daudz savādāk, dzīvē ir daudz vairāk tie labie piemēri, kurus mēs varbūt par kuriem šodien nerunājam tik daudz. Un tāpēc gribētu tos teikt milzīgi paldies medniekiem kopumā par sapratni, par atbalstu, lai mēs kopīgi varbūt šos kopīgos nosacījumus arī ieviestu un ievērotu. Nu, un vēlējums droši vien būtu tāds, kad, kā jau es teicu, vispirms vajadzētu savu saimniecību veidot iespējami pārdomātu, izsvērtu, tad vajadzētu aprunāties arī ar Latvijas valsts mežu darbiniekiem, konkrētā gadījumā tie droši vien būs meža iecirkņu vadītāji, nu, un tad arī darīt, lai nu jātaisnojas.